Turpinot izglītības problēmām veltīto sižetu sēriju Skola kā iespēja, šovakar nevis par skolu tīkla sakārtošanu un dažāda ranga politiķu un amatpersonu nespēja pieņemt drosmīgus lēmumus, bet par 21. Gadsimta prasībām atbilstīgu mācību saturu ieviešanu Latvijas izglītības sistēmā. Esam jau stāstījuši, ka vērienīgās pārmaiņas ir iekustējušās, taču nezināmā joprojām ir daudz gan skolotājiem, gan skolēniem un viņu vecākiem. Vecāki būs gatavi atbalstīt pārmaiņas skolā. Jaunā izglītības satura veidotāji ir pārliecināti, ka viņu bērni no tā būs ieguvēji. Pagaidām pārliecības līdz galam nav, jo nav skaidrs, kā kompetencēs balstīta izglītība reāli izpaudīsies klasē ikdienā. Šādu viedokli Latvijas televīzijai izteica divu vecāku organizāciju pārstāvis. Ar viņām sarunājās Līva Rauhvergere. Divu skolnieku mammu Mārīti Munduri satiekam Rīgā, taču ģimenes dzīves vieta un bērnu skološanās ir Cērnikavā. Viņa sevi sauc par progresīvu cilvēku un to vēlas redzēt arī bērnu izglītībā, tāpēc idejiski ir par kompetencēs balstīt izglītības modeli. Es to saprotu tā, ka bērni mācās tās lietas, kuras viņi mācās konkrēti mācību priekšmetu, bet ar pielietojumu jau reālajā dzīvē. Un tad ir vieglāk uztvert, pieši kam tev tas ir vajadzīgs. Nu, es to tā saprotu. Tas ir atbalstāms pasākums. Manuprāt, noteikti. Taču, lai šādas pārmaiņas būtu veiksmīgas, uz viena viļņa jābūt gan jaunā satura un mācību pieejas veidotājiem, gan pašvaldībām, gan skolām un skolotājiem. Pirmkārt, ir jābūt pedagogiem, kuri ļoti labi saprot, ko no viņiem prasa. Ļoti labi saprot un zina. Kā tas ir jāizdara tas, ko no viņiem prasa, un pedagogiem no viņiem ir jāsaņem tās zināšanas, pirms viņi sāk mācīt bērnus, lai nesanāk tā, ka akal eksperimentē, akal kaut kas nesanāk. Arī bez vecāku atbalsta jaunās mācību pieejas ieviešanā neiztikt, taču pirms dot gala akceptu, Mārīti grib saprast, kas precīzi slēpjas zem kompetenču izglītības. Par neziņu neapmierināta arī četru bērnu mamma Silvija Titova-Meija. Mēs vēlamies, lai mūsu bērni būtu gudrāki par mums, lai viņi sasniegtu daudz vairāk par mums, lai viņi daudz vairāk par mums zinātu. Bet nevis zinātu iekaltas lietas, ja? Bet lai viņi mācētu no tā pamata, ko viņš zin, attīstīt sevi. Tas ir kā sēkli, ja? Tad pamats, zeme, sēkli un tālāk viņš kuplo tas kaut kas. Un tas būtības ir tas, ko šī kompetenču izglītība grib darīt. Jā. Jā, bet, lai to darītu, ir jābūt prasmīgam skolotājam. Un skolotājam ir jāzina, kā. Silvija bažīs, ka līdz nākamā gada septembrim var neizdoties pilnvērtīgi apmācīt skolotājus. Viņa vēlas kvalitatīvāku izglītību skolās, taču ilgojas arī pēc skaidrības un stabilitātes, jo ar katru no vecākajiem bērniem jau piedzīvotas kādas pārmaiņas skolu sistēmā. Sajūtas ir tādas, kad ar trešo bērnu, un atkal nav skaidrības, un atkal ir eksperiments. Un eksperiments ir uzsākot pirmo klasi, un tālāk noteikti vēl tiks eksperimentēts. Būs mums gan video materiāli, gan skaidrojuši materiāli arī vecākiem. Tas ir tuvāko mēnešu jautājums, burtiski mēs pašlaik šobrīd pie tā strādājam. Šajā pavasarī noteikti mums būs projektam arī pašiem savu mājaslapu, un mēs skaidrosim gan tur. Gan arī pirmkārt jau ar vecākiem ir jārunā viņu skolotājiem, jo īstenībā skolotāji ir tie, kuriem vecāki uzticas tieši savu bērnu skolotājiem. Visu Latvijas skolu vadības komandu un daļas skolotāju kopumā 6000 cilvēku apmācības sāksies vasarā. Jaunās mācību pieejas un satura korekcijas iestrādās arī dokumentos, izglītības un priekšmetu standartos. To uzmetumi gan publiski būs pieejami tikai rudenī. Piedāvās arī uzdevumu paraugus skolotājiem. Taču Oliņas uzskatos ne jau dokumenti, bet gan kvalitatīvas skolotāju apmācības un vēlme pašiem pedagogiem izmēģināt jaunas pieejas mainīs izglītību augstu. Un vecāku pienesums šeit varētu būt atbalstot un novērtējot tos skolotājus, kuri uzdrošinās mēģināt. Līva Rauhvergere, Māris Jurgensons, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.